Pirmais karnekorsa man parādījās 2010. gadā, un no tā brīža man tā šķirne ir mana mīlestība. Viņa ļoti aktīvi, sportiski, tāda atletiska suņi, ar labu raksturu. Es kā audzētājs atbildīga par to, lai mani kūceni būtu veselīgi. Veselas acis, veseli kauli, visam tam jāseko līdzi. Tu vari uztaisīt testu un izvairīties no tā, ka tev ir slims dzīvnieks, kurš cieš no sāpēm, un saimnieks, kas cieš no stresa un finansiāliem izdevumiem. DNS tests ļoti svarīgs, jo ja sunītis ir, pieņemsim, nesējis tai slimībai un viņu izmantot vaislēs darbā kopā ar kūci, kuri arī nesējis, tad mēs varam dabūt slimus kūcēnus. Diemžēl ļoti daudzas saslimšanas, kuras ir ģenētiskas, viņas izraisa tādas problēmas, kuras mana uztverē ar tādu dzīvi, kuru dzīvnieks var baudīt, nosegt gluži nevar. Jo labākā gadījumā dzīvnieks ir akls, sliktākā gadījumā dzīvnieks mirst līdz gada vecumam. Ir divi veidi, kā var veikt ģenetiskos testus. Var veikt ar ārsta starpniecību, var veikt paši mājās. Atšķirība būs tāda, kad kāds dzīvnieks atnāk pie ārsta, ārsts apstiprina dzīvnieka identitāti un apzīmogo. Un apstiprina arī ar savu parakstu. Līdz ar to rezultāti, kuru saņems saimnieks, viņi būs 100% ticami, ja, un tā ir tā atšķirība. Ja dzīvnieka testēšanu veids mājās apstākļos, neviens čipu, protams, nepārbauda un viss paliek uz audzētāja atbildības, godpratības un tā tālāk. Es elektroniski pasūtīju testu, man atnāca aploksne, kur ir jau speciāli kociņi ielikti. To testu ļoti viegli taisīt. Mēs atvedam sunītu uz veterināru kliniku, noliekam uz galdiņa, paņēmam ar kociņu ciekala paraugu un pie reizes mēs arī pārbaudījām acis. To arī prasa obligāti noteikumi suņu izmantošanu vaislēs darbā. Tos kociņus ielikam aploksnē un tālāk mēs sūtīsim uz laboratoriju. Un tad pēc tam man atnāks atbilde, vai suns ir tīrs. Jātaisa tie testi, jo mēs atbildam par savu paudzi, mēs atbildam par kūcenu veselību. Mēs nevaram teikt, ka kūcenis būs absolūti vesels, bet mēs darām visu, lai tas būtu.